Laba ziņa no Jūrmalas – varēs braukt ar vilcienu bez maksas. Vēl Jūrmalā var bez maksas braukt ar autobusu. Bet kas ir bez maksas? Jūrmalā gada ieņēmumi ir ap 95 miljoniem. Lielāko daļu veido iedzīvotāju ienākumu nodoklis, Eiropas Savienības valsts un citu pašvaldību maksājumu un nekustamā īpašuma nodoklis. Tātad budžets ir visu jūrmalnieku tiešā vai netiešā veidā samaksātā nauda. Bezmaksas autobus gadā izmaksā 2 miljonus. No kopējās naudas samaksā 2 miljonus, lai viena sabiedrības daļa brauc bez maksas, kamēr cita sabiedrības daļa šo iespēju neizmanto, jo viņiem jābrauc uz Rīgu ar privāto auto, lai nopelnītu pienācīgu algu, no kuras samaksāt nodokļus, lai sanāk uzsaukt citiem autobusu. Jo ja pietiekams daudzums jūrmalnieku nebrauks strādāt uz Rīgu, bezmaksas autobus nesanāks. Ar bezmaksas vilcienu ir līdzīgi, kādam jānopelna un jāsamaksā nodokļi, lai kāds cits brauktu pa velti. Jūrmalas budžeta izdevumi ir ap 126 miljoniem, tātad Jūrmalas dome dzīvojās pa mīnusiem. Šajā laikā Jūrmalas dome nodrošina ne tikai bezmaksas autobusu un vilcienu, bet palielina esošos un ievieš jaunus pabalstus. Tie tiek mērķēti konkrētai iedzīvotāju grupai. Kāpēc tā? Jo tādējādi nodrošinot sev popularitāti, pēc būtības nopērkot to par svešu naudu. Autobusu ar vilcienu izmantos tikai nelielā daļa, bet priekšvēlēšanu laikā skan labi visiem viss par velti. Jautājums ir par samērīgumu. Ja vieniem ir atlaides un vilciens, kas ir otriem? Tiem, kuri nodrošina šo iespēju pirmajiem. Vai tiek ieguldīts skolās un skolotājos, lai Jūrmala būtu priekšzīmīga izglītībā? Vai pieejama sporta infrastruktūra visiem, lai veselīgi un aktīvi iedzīvotāji? Kurorta pilsēta attīstība, lai būtu kā Palangā? Samērīguma nav. Jūrmala šādā bezmaksas dāvanu dalīšanā nav izņēmums, tā ir politikas sastāvdaļa, kur daļa maksā nodokļus un neinteresējās par to izlietojumu, kā arī nepieprasa uzlabojumus. Cita daļa priecājās par bezmaksas dāvanām, nekad neapšaubīs pie varas esošā patieso pienesumu pilsētas dzīvē.